Re, viss ēters ir te! Tieši šodien, 22. oktobrī, 90. dzimšanas diena būtu Latvijas brīvības cīnītājam, Nacionālās pretošanās kustības simbolam Gunāram Astram. Viņš 20 savus dzīves gadus pavadīja padomju cietumos un kopš 1988. Gada joprojām nav skaidri viņa nāves iemesli. Godinot Astras gara spēku un arī ticību Latvijas brīvībai, viņam top piemineklis. Šodien gan to vēl neatklās, taču tas varētu notikt 15. Decembrī pie Rīgas apgabala tiesas. Tas ir datums, kad Gunārs Astra Latvijas toreiz padomju Savienības Republikas augstākajā tiesā teica runu, kas beidzās ar tiešām bieži citēto frāzi. Es ticu, ka šis laiks izgaisīs kā ļauns murks. Tas dod man spēku šeit stāvēt un elpot. Jā, un šorīt mēs esam sazinājušies ar šī pieminekļa veidotāju, tēlnieku Gļebu Panteļejevu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt! Īsumā lūdzu izstāstiet par pašu ideju, kādu jūs izvēlējāties pieminekļu veidolu un kā tas ir tapis šajā laikā. Jau labs laiks tomēr, kad strādājat ar pieminekli. Jā, nu, par pieminekļa ideju runājot tieši, es ņēmu par pamatu Gunāra Astras slavenāko fotogrāfiju, kur viņš attēlos tieši cietumnieka, padomu cietumnieka tērpā. Un uz šīs fotogrāfijas pamata es tieši šo kompozīciju izstrādāju. Es sadalīju viņu divās daļās – portretisko daļu un rokas, kas simbolizē divas dimensijas – garīgo un pasaules dimensiju, respektīvi varoņa personība, viņa gars un varoņa darbi priekšplānā. Rokas, kas simbolizē varoņa darbu latviski. Vai veidojot šo pieminekli, jūs arī dziļāk pētījāt tieši Gunāra Astra personību, vai jums arī bija kāda jauna atklājuma sev pašam? Es vienmēr ļoti padziļināti pētu personību, personības dzīvi, ar kuras tēlu man ir jāstrādā piemineklī. Par Gunāru Astru pa brīnumu, bet es zināju diezgan daudz, jo man kaut kā sanāca atšķirība no ļoti lielas cilvēku daļas, kas tiešām tikai tagad uzzina. Man palaimējās par viņu uzzināt arī diezgan, no principa jau 80. gadu beigās. Tāpēc man varbūt bija vieglāk arī uztvērt šo informāciju, ko es ieguvu tagad, burtiski pēdējos mēnešos. Man ļoti palīdzē ar vizuāliem materiāliem Leons Astra, par to viņam liels paldies. Un process bija, tas tieši darbs ar pieminekli bija ļoti intensīvs, es pat teikšu brīžiem grūts un ļoti tāds emocionāli piepildīts, jo man joprojām nav izstrādājusies tāda profesionāla imunitāte priekš personības valdzinājuma, ar kuru es strādāju. Un ar Astru man bija viss tā kā tādi, nu, nervu gali, var teikt, atkailināti. Ļoti nopietns un ļoti zīmīgs darbs priekš manis. Vai šis darbs pie pieminekļa ir galā jau pašlaik, vai vēl kaut kādi darbi ir veicami? Kā es zinu, bija doma, ka šodien varētu pieminekli atklāt, bet tomēr laikam 15. decembris ir iezīmēts. Kā ir ar tieši jūsu iesaisti šī pieminekļa veidošanā? Vai viss ir izdarīts? Nu, piemineklis ir gatavs. Tas atrodas manā darbnīcā izjauktā veidā, un principā viņš ir uzstādāms nākamajā dienā pēc signāla. Mēs cerējām, jo principā mums līgums bija noslēgts, pieminekļa izgatavošanas līgums bija noslēgts uz decembri, bet mēs vienojamies ar pasūtītāju, ka varbūt tomēr paspējām uz to 22. oktobri. Ja? Un tas izrādījās iespējams tieši pieminekli dabūt gatavu, bet ir lietas, kuras parasti ar tādu mēroku darbiem var sarežģīt procesu, jo mums bišķiņ ievilkas saskaņojumi, tehniskie, tīri tehniskie saskaņojumi, jo konceptuāli projekts tika no paša sākuma atbalstīts visās atbildīgajās Rīgas struktūrās, bet tieši runājot par tehnisko daļu, jo ļoti daudz, kas ir tīri tehniski, ūdensvads, komunikācijas, elektrība, un tas viss mazliet iekavēja to procesu. Teiksim, paldies jums par sarunu, arī par ieguldīto darbu. Es ceru, ka drīz, salīdzinoši drīz, tas laiks arī paies, kad visi iedzīvotāji arī varēs redzēt šo pieminekli dabā. Tik tālu, tēlnieks Gļebs.